Re! Viss ēters ir te! Baltijas valstīm ir jāprasa stingrākas sankcijas pret Krieviju un lielāks sabiedroto atbalsts Ukrainai. Tādējādi jāceņš slaust Krievijas imperialistisko domāšanu un rīcību, ko tā joprojām demonstrē pasaulē. Par to šodien vienasprāts Baltijas valstu valdību vadītāji tiekoties ministru kabinetā. Visi trīs Baltijas valstu premjerministri pēc tikšanās uzsvēra, ka valstu sadarbība allaž bijusi stipra. Taču zināmā mērā var teikt, ka šo kopību vēl vairāk veicinājis Krievijas iebrukums Ukrainā. Notiekošais karš arī palielinājis Baltijas valstu lomu dažādos starptautiskās sadarbības formātos. Šis karš ir izvirzījis mūsu trīs valstis kopā arī ar Poliju kā virzītājs spēkus Eiropas un NATO reakcijai uz to, kas ir notiek, un varam ar gandarījumu teikt, ka mēs esam palīdzējuši arī veidot un noturēt to kopīgo pieeju. Mēs runājam arī ar citiem sabiedrotajiem draugiem visā pasaulē un zinām, ka mēs visi pieturamies pie kopējās sadarbības līnijas. Mūsu sadarbība ir bijusi ļoti noderīga arī pārliecinot mūsu Eiropas sabiedrotos, lai viņi saprastu Krievijas darbības motīvus. Un arī šeit mēs esam bijuši atbalsts viens otram. Mums vairs nav svarīgi, kurš no mums un kur dodas vai ar ko runājam. Mēs vienmēr varam būt pārliecināti, ka mums visiem trim svarīgākie jautājumi tiks izvirzīti un apspriesti. Ir radies vairāk efektivitātes.